Latvijas karavīru skaits Afganistānā netiks palielināts, bet notiks kontingenta pārgrupēšanās no austrumu rajoniem uz ziemeļiem. Tā pavēstījis aizsardzības ministrs Imants Lieģis pēc NATO valstu ministru un komandieru tikšanās Berlīnē, kur apsprieda situāciju Afganistānā. Stāst Judīte Čunka. NATO ministru sanāksmē īpaši spriest par misiju Afganistānas ziemeļos, kur situācija līdz šim bija relatīvi mierīga, un Latvijas karavīri tur bija iesaistīti provinču atjaunošanas darbos. Ņemot vērā ASV lūgumu nosūtīt uz Afganistānu papildu spēkus, lai ātrāk apmācītu afgāņu armiju un tā varētu pati gādāt par drošību, NATO pārgrupēs savus spēkus. Mainīsies arī Latvijas karavīru dislokācijas vieta. Karavīri, kas pēdējos divus gadus ir piedalījušies operācijā austrumos kopā ar amerikāņiem, un tieši tā mēs pabeigsim mūsu līdzdalību ar amerikāņiem Garmijā, un šie karavīri vai cita rotācija tātad turpinās ziemeļos. Un līdz ar to mēs faktiski varējām paziņot, ka mēs palielinām savu kontingentu pašos ziemeļos. Un tā bija, protams, ļoti laba ziņa uz šādu fonu, ka daudz dalībvalsts paaugstina savu skaitlisko sastāvu. Kopējais Latvijas karavīru skaits Afganistānā nemainīsies. Protams, tas paliek 175-6 karavīri, kas ir, ko mums saimai ir delegējusi, to mēs arī uzturētu. Mums ir iedalīts viens bataljons, kura apmācību mēs arī uzņemtos. Papildus resursi mums nebūs nepieciešami. Latvijas karavīri ziemeļos darbosies Norvēģijas pakļautībā, un šobrīd notiek sarunas par nepieciešamo ekipējumu un tehniku, ko sagādātu Norvēģi. Latvijas armijas vadība noliec, ka pārgrupēšanās būtu saistīta ar NATO spēku komandieru iepriekš teikto, ka šogad gaidām vērienīga ofensīva pret Talibanu nevien austrumos un dienvidos, bet arī ziemeļos. Nesnauž arī islāma radikāļi. Talibi šajās dienās paziņojuši, ka sāku jaunus uzbrukumus pret ārzemniekiem, amerikāņiem, NATO karavīriem, diplomātiem, arī afgāņu amatpersonām. Talibi brīdina, ka gaidāma spridzināšana un cilvēku nolaupīšana. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.